Labvakar visiem! Šodien viena stunda zināšanu, kas mums var visiem atnest arī veselību. Es ļoti ceru, ka katrs dzirdēs to, kas viņam ir jādzird. Varbūt kāds, kas ir pirmoreiz, atklās sev pilnīgi jaunu pasauli. Bet nu labi, ejam uz priekšu. Tie, kas ir pirmoreiz, starp citu, runa būs par uzturu bagātinātājiem. Un šajā sakarā mums ir obligāti jāpasaka, ka uzturu bagātinātājs neaizstāja pilnvērtīgu un sabalansētu uzturu. Un tā ir pilnīga taisnība. Vienīgi, ja mēs ņemam vērā, vai mūsu uzturs tiešām ir pilnvērtīgs un sabalansēts. Varbūt varat ielikt čatā plusiņu, kam šodien bija šādas vakariņas? Vakar. Ļoti labi. Tātad ir cilvēki, kuri var teikt, ka jā, man ir sabalansēts un veselīgs uzturs. Uzturs un veselība, kā tad viņi ir saistīti, par to mēs šodien parunāsim. Tā ir tā šodienas tēma, bet ja mēs runājam tātad par otro pusīti, par veselību, protams, mēs visi vēlamies justies labi, būt spēcīgi enerģiski, saglabāt labu fizisko formu, būt veseli. Bet ja mēs paskatāmies visapkārt, tad, diemžēl, tā bilde ne tu nav tāda. Tās ar veselību saistītās problēmas joprojām aizvien palielinās un palielinās. Un it kā mēs dzīvojam 21. Gadsimtā un ir jautājums, kāpēc tā notiek, jo medicīniskie izmeklējumi attīstās. Mums ir pieejami tādi izmeklējumi, par kuriem pirms 20-30 gadiem pat tas sapņot nevarēja. Farmācija ir attīstījusies, mums tiešām ir ļoti efektīvas zāles un līdzekļi, lai tiktu galā ar ļoti daudzām problēmām, bet tā kopējā bilde kļūst aizvien sliktāk un sliktāk. Un tad loģisks jautājums, kas tad ir noticies visā pasaulē, jo tas skar visu pasauli pēdējo 57 gadu laikā. Un atbilde ir ļoti vienkārši, ir mainījusies mums pieejamā pārtika. Iespējams tie, kam dotā brīdī ir 25 gadi, ja, viņi teiks, nē, nekas nav mainījies, viss ir tā kā bija. Bet tiem, kam ir mazliet vairāk gadiņu, viņi atcerās, kad kādreiz tās gotiņas ganībās, arī vistas bija savādākas, garšoja savādāk, principā visa šī mums pierastā pārtika tika audzēta. Dotā brīdī mēs esam nonākuši līdz tam, kad pārtika tiek industriāli ražota ar vienu mērķi saražot ātrāk, vairāk, efektīvāk, lētāk. Arī zivtiņas, kuras mēs dotā brīdī varam veikalā nopirkt, praktiski 90% nāk no zivju fermām. Un tur, diemžēl, viņas ēd praktiski to pašu kombikormu, kuru līdzīgi dod arī visiem virzemes lopiņiem. Un bez rezultātā mums ir lielveikali ar ļoti plašu piedāvājumu. Visas sezonas, visas preces, jebkurā gada laikā, krāsainos iepakojumos ar ļoti gariem derīguma termiņiem. Kas notiek ar mums, kad mēs to visu ieliekam sevī iekšā, par to arī mēs turpmāk parunāsim. Jo mēs esam tas, ko mēs ēdam. Es domāju, ka šo frāzi visi ir dzirdējuši. Un mēs esam tas, ko mūsu organisms ir spējīgs uzņemt no apēstā, un tā ir konkrēti mūsu zinzīno tēma. Un vēl jāpiemetina, ka mēs esam tas, ko ir ēdis, tas, ko mēs ēdam. Ja jūs neesat veģetārieši, tad uz jums tas pilnīgi noteikti arī attiecās. Mēs esam tas, ko mēs ēdam. Kāpēc? Jo mēs esam principā 31 triljona šūnu kopums. Katru mūsu dzīves sekundi apmēram 2 miljonu šūnu mūsu ķermenī iet bojā un 2 miljonu šūnu mūsu ķermenis veido jaunas. Un šīs jaunās šūnas mēs varam izveidot tikai no tiem būvmateriāliem, ko mēs katru dienu liekam uz savu šķīvju. Mūsu pārtika ir vienīgais šis avots, no kā mēs veidojam šīs jaunās molekulas, šūnas, audus, orgānus, principā. Viss mans ķermenis ir dainis, kurš parāda, kā viņš ir sevi barojas pēdējo 10-12 gadu laikā. Tas ir laiks, kurā es esmu principā viss pilnīgi reģenerējies. Cik mēs kvalitatīvi sev liekam iekšā, tāds arī būs tas rezultāts. Un mūsu ķermenim ir praktiski pilnīgi vienalga,
Vai tas ir kartupels, burkāns, sīpols, vista, cūka? Mūsu organisms to sadala jau sīkākās frakcijās, vitamīnu, tauskābes, aminoskābes, minerālu vielas, viss ikdienā nepieciešamais mums būtu jāsaņem ar pārtiku. Tieši tā arī organisms to visu redz. Protams, mūsu garšas kārpiņi saka to, kas man garšo labāk, kas man garšo sliktāk, ja? Bet organismam ir vajadzīgs konkrēts uzturvielu daudzums katru dienu. Un tā bilde ir sekojoša, kad šo aktīvo vielu daudzums augļos un dārziņos sakarā ar zemes noplicināšanu viņš nepārtraukti samazinās. Un šis ir Šveicē veikts pētījums, kur ir salīdzināts šo aktīvo vielu daudzums 85. Gadā un 2002. Gadā. Un mēs redzam, ka šis samazinājums ir mīnus 57%. Ir pagājuši vairāk kā 20 gadi kopš šī brīža, un mēs varam tikai iztēloties, kāda tā bilde ir pašlaik. Tātad kādreiz mēs ēdām to, kas dabīgi auga, dabīgi tika izaudzēts. Šobrīd mēs ēdām pamatā cilvēka gatavotu ēdienu ar zemu, galveno uzturvielu saturu, daudz cukuru, daudz lieku tukšo kaloriju, maz šķiedrvielu un ļoti nelīdzsvarotu divu neaizvietojamo taukskābi omega 6 un omega 3 attiecību. Šodienas tēma omega 6 un omega 3 viena no pamatēmām. Kas tas ir? Divas neaizvietojamās taukskābes, kuras mūsu organisms pats nesintezē, mēs viņus varam tikai uzņemt ar pārtiku. Omega 6 pamatā ir visa virzemes izcelsmes pārtika ar atsevišķiem izņēmumiem. Omega 3 pamatā ir visi jūras produkti. Atkal ar atsevišķiem izņēmumiem no augu valsts. Ģenētiski cilvēki ķermenis ir būvēts tā, ka šīm divām taukskābēm būtu jābūt balansā viens pret vienu. Tātad mums būtu jāpēt katru dienu viena porcija omega 6 un tāda paša porcija omega 3. Latvijā līdz 80. Gadu beigām, kad mēs vēl bijām Padomu Savienības ietvaros, mūsu pārtikas izvēle bija ļoti trūcīga, bet tas, kas bija, tas tiešām bija īsts un dabīgs. Un cilvēki tiešām pārtiku audzēja paši un pamatā to gatavoja mājās. Tajā līdz tam laikam šis balans starp šīm divām tauskābēm bija apmēram 4:1. Sakarā ar šo pārtikas rūpniecības industrializāciju, kā rāda dotā brīdī analīzes, vidējais rādītājs Eiropā ir disbalans 15:1. Pasaules veselības organizācija saka, ka vajadzētu būt vismaz 5:1, savukārt zinātniskie pētījumi pamato, ka šim balansām būtu jābūt 3:1. Tātad, kāpēc ir svarīgs šis balans? Ģenētiski mēs esam būvēti balansā 1:1, un dotā brīdī testi rāda, ka šis disbalanss vidējais arī Latvijā ir apmēram 15:1. Tātad, atceramies, mēs visi sastāvam no šūnām, un mūsu šūnām ir šūnu membrānas. Un šīs mūsu šūnu membrānas tiek būvētas pamatā no šīm divām neaizvietojamajām taukskābēm. Omega 6 ir cietā saite šūnu membrānās, omega 3 ir elastīgā saite. Ja mēs paņemam bioloģijas kursu no skolas, uzzīmējam vienkāršu schēmiņu šūnu un šūnas membrānu, tātad, ja mūsu balans ir 1:1 tādu, kādu daba to ir paredzējis, tad šī šūnas membrāna veidojas no vienas cietās, no vienas elastīgās saites. Visas barības vielas, vitamīnas, kābeks, viss, kas šūnā ir nepieciešams, šūnā iekļūst savu šo elastīgo omega-3 saiti. Savukārt visi toksīni, atkritumi tādā pašā veidā savu šo elastīgo saiti tiek izvadīti ārā. Šūna ir tīra, sakopta, paēdusi. Ja mēs esam ikdienā apēduši šo omega 6, piemēram, 15 reizes vairāk, tad tā jaunā šūna, kura dzimst katru sekundi 2 miljonu, viņa tiek būvēta no šī būvmateriāliem, ko mēs viņiem esam iedevuši. Rezultātā mēs iegūstam jaunu, spēcīgu šūnu, tiešām spēcīgu, jā, jo membrāna ir 15 cietās saites un tikai viena elastīgā. Rezultātā barības vielas ne visas tiek šūnā iekšā, kas būtu pusbēda, savukārt toksīni un atkritumi arī nepilnvērtīgi no šūnas tiek izvadīti ārā.
Rezultātā mēs iegūstam iekaisuma procesus mūsu organismā jau šūnu līmenī, kas ar laiku var izveidoties jau par kaut kādiem nopietniem kroniskā iekaisuma procesiem. Jā, viņi mums sākotnēji, mēs viņus nejūtam, viņi nekādā veidā var neizpausties, viņi nesāp, bet šis process notiek. Un tad ģenētika katram parāda, kurā vietā ir tas tās svājais punkts organismā, kur viņš vienkārši salūst. Vēl daži skaiti un fakti par omega-6 un omega-3 balansu nozīmi. Tātad omega-3 ir dabīgais asins šķidrinātājs, un koncentrācijā asinīs būtu jābūt no 8 līdz 12%. Ja, tad mūsu asins ir pareizā viskozitātē, sirsniņai ir viegli izpumpēt apasiņot visu mūsu ķermeni. Kā rāda analīzes pie vidējā disbalansa 15:1, šis omega-3 uzkrājums ir apmēram 2 līdz 3%. Principā 4 reizes mazāk nekā medicīna saka, kā tam vajadzētu būt. Tas nenozīmē, ka mūsu asinis ir 4 reizes biezāks, bet viņas ir biezāks un tā ir nepārtraukta pastāvīga slodze uz sirdi un visu sirds asinsvadu sistēmu. Rezultāts asinsspiediena problēmas un sirds asinsvadu problēmas dotā brīdī ir nāves cēlonis numur viens ne tikai Latvijā, bet visā pasaulē. Pieauguša cilvēka kopējais asinsvadu garums sasniedz no 100 līdz 160 tūkstošiem kilometru. Prātām neaptverams cipars, 4 reizes apkārt ekvatoram. Un 85% ir mazie smalkie kapilāri. Tātad, principā, visa mūsu iekšējā orgāna smadzenes tie ir smalkie kapilāri. Un, lai kvalitatīvi apasiņot šo smalkos kapilārus, tai asins šūnai ir jābūt elastīgai. Jo viņa pēc izmēra ir salīdzināma ar kapilāru izmēru. Lai apasiņot šo smalkos kapilārus, viņai ir jābūt elastīgai, lai viņi var saspiesties un izslīdēt un aiznest visas nepieciešamās vielas un skābekli arī mūsu smadzenēm un visiem pārējiem orgāniem. Ja šī šūna ir balansā, tātad viņa ir elastīga, visi kārtībā. Ja mums ir disbalans un šūnas membrānā dominē šīs cietās omega-6 saites, tas nozīmē, ka elastība nav tāda, kāda būtu vajadzīga, un principā 85% mūsu asinsrites ir pakļauti, nu, teiksim tā, nopietnām problēmām. Neaiznest visas dzīvībai nepieciešamās lietas tur, kur mums tas ir vajadzīgs. Omega-6 un omega-3 abas ir vajadzīgas, nav viena laba vai otra slikta, viņas abas ir nepieciešamas. Ja? Omega-6 atbild par asinsreci, omega-3 par asins šķidrināšanu. Ja mums ir balans, tad ar šo funkciju viss ir kārtībā. Omega-6 diezgan sarežģīts procesu rezultātā atbild par mūsu šūnu augšanas stimulēšanu, par jauno šūnu dalīšanās funkcijām. Savukārt omega-3 ir tā, ka šo procesu visu kontrolē. Balans mūsu šūnu veidošanās, jauno šūnu veidošanās ir tā, kā daba to ir paredzējis. Ja mums ir disbalans, nu tad nekontrolēti augs un veidosies labas, sliktas, tauku šūnas un vēl ļoti daudz citas. Omega-6 ir tā, kas atbild par iekaisuma procesu mūsu organismā. Tas ir ļoti vitāli nepieciešams, nonākot kaut kādai mikrotraumai, kaut vai tai pašai skabargai. Omega-6 ir tā, kas sāk šo iekaisuma procesu. Organisms mobilizē imunitāti, lai tiktu ar to galā. Savukārt omega-3 ir tā, ka šo iekaisuma procesu kontrolē un beigās, tad, kad viņš ir beidzies, viņi izslēdz ārā. Ja mēs salīdzinām šo iekaisumu kā ugunskuru un omega-3 kā šo iekaisumu kontrolētāju ūdens pili, ja mums ir balans 1:1, tātad viens ugunskurs mums sākās, vienu mēs beigās nodzēšam. Ja mums ir disbalans 15:1, tātad 15 uguntiņi sāka degt, vienu beigās nodzēšam, pārējie 14 šie iekaisuma procesi mūsu organismā turpina gruzdēt, attīstīties, un kā es teicu, jā, mēs nonākam beigās pie šī nekontrolētā iekaisuma procesa mūsu organismā. Pie kā tas noved? Pie šiem mums visiem labi zināmajiem kroniskā iekaisuma procesiem un viņu rezultātiem. Šīs ir tikai dažas no
diagnozēm, kuras poliklinikā ārstē katrs ārsts savā kabinetā. Jāsaprot, ka šīs nav infekcijas traumas, mēs viņus nekādā citā veidā nevaram saņemt, noķert, kā tikai kroniskā iekaisuma rezultātā, kurš ir mūsu organismā ilgā laikā attīstījies. Ja jums ir kāda no šīm diagnozēm, tad pilnīgi noteikti vēršaties pie sava ģimenes ārsta, konsultēties un veiciet izmeklēšanu un nozīmējiet ārstēšanu. Tas, par ko mēs šodien runāsim, tas nav ārstniecības process, bet mēs varam paši saviem spēkiem palīdzēt maksimāli savam organismam samazināt šos kroniskā iekaisuma procesus. Kā mēs viņus varam samazināt? Es domāju, ka visi jau ļoti labi saprata, atjaunot normālu omega-6, omega-3 balansu un beigās izveidot noturīgu vidi pret iekaisuma procesiem mūsu organismā. Ja mēs varam izslēgt šo kroniskā iekaisuma cēloni, ja, tad, kā pieredze rāda, ļoti daudziem šo diagnozu simptomātika var atkāpties. Arī mums ir līdzīga pieredze. Tad, protams, ir nākošais jautājums, kā tad uzzināt savu omega-6, omega-3 taukskābi līdzsvaru. Ir ļoti subjektīvs ārējais pazīmes, augsts kājas, rokas, sirds, asinsvadu problēmas, sāpes locītavās, enerģijas trūkums, svara palielināšanās, imunitātes samazināšanās. Tas ir ļoti ārējais subjektīvs pazīmes. Protams, katrs var attiecināt vai neattiecināt uz sevi, bet es gribētu teikt, ka skatāmies uz to nopietnāk. Un labā ziņa ir, ka mums nav jābūt ārstiem ar medicīnisko izglītību. To mūsu vietā paveic profesionāla laboratorija. Un kompānija Zinzino sadarbojas ar neatkarīgu izmeklējumu laboratoriju Vitas Analytical Services Norvēģijā. Šeit jūs redzat viņas sadarbības partnerus ļoti nopietnus: Stanfordas, Harvardas, Cambridges, Oksfordas Universitātes un tā tālāk. Šī laboratorija ir izveidojusi priekš mums komplektu, lai mēs saviem spēkiem, mājas apstākļos, droši, pareizi paņemtu dažas asinspiles, pareizi iepakotu, aizsūtām viņu uz laboratoriju, mums uz rokas paliek tikai anonīms kodiņš, un apmēram pēc 2 nedēļām mēs, ieejot internetu portālā, ievadot šo savu anonīmo kodu, saņemam analīžu rezultātus. Tas ir detalizēts ziņojums jūsu izvēlētā valodā uz 21 lapas puses. Šodien mēs neiesim sīkni un smalki cauri testiem, bet pamatlietas, ko mēs redzam, tātad jūsu organisma aizsardzības līmenis pret kronisko iekaisuma procesiem, omega-3 uzkrājums asinīs, kā mēs atceramies, ļoti svarīgi, no 8 līdz 12%, garīgā stabilitātes, jeb mentālā stabilitātes indeks, cik labi tiek apasiņotas mūsu smadzenes un cik labi darbojas mūsu psihe. Šūnu membrānu elastības un caurlaidības indeks, tātad cik mūsu membrānas ir elastīgas, cik viņas var paņemt visu labo, ko mēs dodam, un visas atkritumu vielas no šūnām izvadīt ārā. Arhidonas kāpnes līmenis un detalizēta 11 taukskābju analīze. Un testā jūs saņemsiet arī personalizētus ieteikumus konkrēti jums. Izskatās tests apmēram šādu luksofora princips: sarkans slikti, dzeltens uzmanies, zaļš viss ir kārtībā. Ja jūs šo redzat pirmo reizi, tad nebaidieties. Cilvēks, kurš jūs šeit uzaicināja, viņš jums noteikti palīdzēs veikt šādu analīzi. Un tad, kad šīs tests būs gatavs, noteikti palīdzēs un izskaidros, izstāstīs konkrēti, ko, kurā situācijā mēs redzam un kā mums tas būtu jāsaprot. Un tiek izanalizēts arī 11 taukskābes, tas ir 98% no visa asinīs esošā, jo jāsaprot, ka visa pārtika, kuru mēs lietojam, satur kaut kādu taukskābu buķeti. Šis tests rāda to reālo bildi, kāda ir bijusi mūsu pārtika pēdējo 120 dienu laikā. Jo analizēts tiek sarkanais asins ķermenītis eritrocīts, kura dzīves laiks ir 120 dienas. Un 120 dienu laikā mūsu asinis ir nomainījušās, un šīs asins šūnas arī tiek būvētas no tiem būvmateriāliem, no mūsu pārtikas, ko mēs esam 4 mēnešu laikā lietojuši.
Rezultātā mums ir pilnīgi reāla bilde jūsu pārtikas grozs, konkrēti jūsu organismam, kā tas darbojās, kā jūsu organisms jūtās. Uz šodienu ir veikti vairāk nekā 1,3 miljoni testu. Un tā kopējā statistika, ka tikai 5% cilvēki ierauga, jā, kad viņi tiešām ir atveduši tādus pārtikas avotus, viņu uzturs tiešām ir sabalansēts un viņi ir balansā. Principā 95% no visiem pārējiem redz, ka viņa testa rezultāti nav apmierinoši. Tātad dzīvo hroniskā iekaisuma stāvoklī. Īpaši gribētu vērst cilvēkus uzmanību cilvēkiem, kuri jau ikdienā lieto kaut kādus omega-3 produktus. Tātad cilvēki, kuri tiešām domā par savu veselību un izturās pret to atbildīgi, īpaši jums arī iesaku veikt šo analīzi un pastīties, vai tas, ko jūs darat, iespējams jau ilglaicīgi, vai tas tiešām dod rezultātus. Jo no šiem vairākām 1,3 miljoniem testu mēs redzam, ka 20% ir cilvēki, kuri to ir darījuši, lietojuši omega-3 uzturbagātinātājs un redz, ka viņu balanss vidējā attiecība ir 7:1. Viņi lieto, viņi dzer, labuma nekāda, naudiņa ir tikai notērēta. Ja mēs vēl īsumā ātri paskatāmies uz šo testu statistiku, 1,3 miljonu, daudz, šis ir salīdzinājums 20. Gads un pagājušā gada septembris. Te jūs redzat pa vecuma grupām 0 līdz 9 gadi, un tas kvadrātiņš ir šīs te balanss. 20. Gads 14,9, 23. 15,1. 10 līdz 19 gadi 17,1, 17,5. 20 gadīgi ir 14,5, 15,0. Mēs redzam, ka šo divu gadu, trīs gadu laikā mūsu pārtika jau ir kļuvusi sliktāka. Tas process nav apstājies. Pārtika ar katru gadu kļūst sliktāka, nesabalansētāka. Paskatieties uz to filozofiski. Ja mēs redzam, ka vecuma grupa 60, 69 un 70 plus, vidējais balans ir ap septīnieku, bet mūsu bērniem tie ir patsmiti. Kāda tā nākotne, kādas veselības izaicinājumus viņi sagaidīs nākamajā 10 gadē? Nu lūk, un ņemot vērā tātad visu to, ko es teicu, šīs 21. Gadsimta būtiskās pārtikas kvalitātes izmaiņas, zinātnieki kopā ar Zinzino ir izstrādājuši veselības protokolu. Tā ir virkne ar zinātniekiem. Zinātnieki ar pasaules vārdu, šeit ir tikai daži no viņiem. Šī zinātniskās padomas vadītājs ir doktors Pauls Kleitons. Viņš regulāri ir arī Latvijā ar lekcijām un ļoti daudz no jums ar viņu jau ir tikušies. Bet tātad, ko ir izdarījuši zinātnieki? Ir izveidots veselības protokols, tie trīs vienkārši soļi, lai mēs varētu palīdzēt sev, savam organismam ar pašas sekiem. Pirmais solis ir kvalitatīvu šūnu membrānas visā organismā, tātad omega-6, omega-3 balanss, ko mēs tikko jau izrunājām. Es domāju, ka visiem ir skaidrs balansa nozīme, tiešām, ka tas ir tas pamata akmens, pamats, uz kā viss pārējais mūsu ķermenī būvējās. Otrais solis ir sabalansēta atjaunota zarnu trakta darbība, un tad, kad tas ir izdarīts, mēs varam pielikt vitamīnu kompleksu un visu pārējo, lai pilnvērtīgi pabarotu visu savu organismu. Un mēs varam atjaunot jūsu balansu, jeb disbalansu, 120 dienās. Zinzino ir radījis veselu sēriju ar balansu produktiem, tātad šī nav vienkārši zivju eļļa, mēs viņu arī saucam par balansu eļļu, kura palīdz nonākt atpakaļ balansā. Kāpēc šī balansu oil dod rezultātus, ar ko viņa atšķirās no visa tā, ko dotā brīdī mēs varam nopirkt attiekās, jo piedāvājums ir tiešām ļoti liels un plašs. Lai saprastu šo atšķirību, pakāpsimies mazliet solīt atpakaļ, tātad omega-3 avoti. Tā ziltiņa to omega-3 pati nesintezē. Viņu apēd dabīgā pārtikas ķēdē. Omega-3 pirmavots ir mikroaļģis,
kur apēd viens mazais, tad nākamais, nākamais, kamēr apēd nākamā zivtiņa, kamēr viņu noķer, aizved uz rūpnīcu un no tās zivs iegūst zivju eļu. Šī zivju eļa tiek attīrīta no visiem piemaisījumiem, smagiem metāliem, no pilnīgi visa mēs rezultātā iegūstam tīru, sterilu omega-3. Un omega-3 viņa ir ļoti nestabila viela, viņa ļoti ātri noardās, oksidējās, un tāpēc ir vajadzīgs kaut kāds stabilizators, jeb antioksidants. Arī šajā dzīvajā zivtiņā ir stabilizators, un dabā omega-3 vienmēr ir kopā ar dabīgo stabilizatoru, un tie ir polifenoli. Polifenoli ir tā zivs smirdīgā daļa. Tad, kad tā zivu jēļa tiek iegūta, omega-3 attīrīta, viņa tiek attīrīta, protams, arī no šiem polifenoliem. Un tas, ko ir izdarījis Zinzino, šajā balanceļas pudelītē, Zinzino ir atkārtojis šo dabas formulu, un ļoti augsta kvalitatīva omega-3 tiek atkal stabilizēta ar polifenoliem. Rezultātā mēs iegūstam kombināciju, kuru mūsu organisms ģenētiski pazīst, ir spējīgs pilnvērtīgi uzņemt un pilnvērtīgi absorbēt. Mūsu gadījumā polifenoli nāk no īpašas pikoālu oliju šķirnes no Spānijas. Viņas novāc nevis tad, kad tās olijas ir gatavas, bet tad, kad šis polifenolu daudzums ir maksimāli augsts. Tā nav pārtikā lietojamā olīveļa. Un pēc patentētas formulas viņas tiek sajauts kopā. Rezultātu mēs varam redzēt, šis ir Zviedrijā veikts pētījums, šeit nav nosaukti brendi, te ir vienkārši kombinācijas, kas rāda to, ar kādiem antioksidantiem kombinācijas, cik ilgi nonākot mūsu organismā šī omega-3 ir aktīva un dzīve. Un šie pirmie trīs stabiņi ir dotā brīdī 100% viss, ko mēs varam nopirkt veikalos, aptiekās, pasūtīt internetā. 100% visi šie produkti tiek stabilizēti vai nu ar astaksantīnu, vai nu E-vitamīnu, jeb citā vārdā alfa-tokoferoliem. Un mēs redzam, ka maksimālais laiks, cik šī omega-3 ir dzīva, ir apmēram 16 stundas. Bet mēs zinām, ka mūsu šūnas iet bojā un dzimst katru mūsu dzīves sekundi, 24 stundas diennaktī. Tas nozīmē, lai mēs nodrošinātu visu savu ķermeņa orgānu normālu reģenerāciju, jauno šūnu veidošanu, mums ir nepieciešams, lai šī omega-3 aktīva būtu vismaz 24 stundas. Un vienīgā šī dabas kombinācija omega-3 kopā ar polifenoliem ir tā, kura mūsu organismā ir dzīva līdz 35 stundām. Un tas ir tas, kas ir zinzino balanceļā. Tā ir tā atšķirība balanceļai no visa tā, ko mēs varam dotā brīdī iegādāties aptiekās. Kā tad man iegūt šo balansu, ja man šī eļas pudelīte ir? Ir ļoti svarīgi lietot pareizu devu. Mums ir jāpabaro visas ķermeņa šūnas, tāpēc uzkāpjam uz svariem, nosveramies, ņemam kalkulātoru, sarēķinam, kāda ir konkrēti mana deva. Te nav runa, kad bērnam te karot, pieaugušajam ēdam karot. Bērns var būt 30 kg un bērns var būt 80 kg un tāpat arī pieaugušam var būt 150 kg. Katram ir sava deva, lai iegūtu balansu, lai tiešām tam būtu kaut kāds nopietnas efekts. Un, kā rāda analīzes, 95% gadījumu zinzino balanses produktu lietotājiem pēc 120 dienām, tātad taisam pēc 4 mēnešiem atkārtoto testu, ir balanses attiecība gandrīz 3:1. Tātad ļoti bieži šis otrais tests ir tiešām skaisti, zaļš, kā mēs redzam, aizsardzības vērtības 100%, omega-3 uzkrājums jau virs minimālā, virs 8 un tā tālāk. Tas ir rezultāts, ko mēs esam panākuši, balansu, sabalansējuši savas asinsšūnas. Bet ir jāsaprot, ka mūsu organismā dažādu orgānu reģenerācijas laiks ir dažāds. Un mums ir jādzīvo balansā, lai mēs izjustu tiešām kaut kādus reālus uzlabojumus, kā tad mūsu organisms, uz ko viņš ir spējīgs. Oficiālās atsaugces, ko saka Eiropas komisijas regula, normāla smadzeņu darbība, normāla sirds darbība, normāla imūnsistēmas darbība. Šeit ir mazliet garāks sarakstiņš, es domāju, ka katrs var ieraudzīt, vai tas ir saistoši jums vai nav.
Un jāpiebilst, ka ieguvumi, esot balansā, ir ikvienā dzīves posmā. No maza bērna, pat pirms bērna dzimšanas līdz sirmam vecumam, omega-3 mums ir nepieciešama katru dienu nepārtraukti. Visi mūsu piedāvātie zīmolu produkti ir certificēti visās valstīs. Mums ir visi nepieciešamie certifikāti. Mums ir arī Informed Choice certifikāts, kas nozīmē, ka balanss produktu, zīmolu produktus drīkst lietot arī profesionālie sportisti. Ja jums interesē konkrēti, specifiski jautājumi par jūsu situāciju, par konkrētām diagnozēm, ir portāls PubMed. Jūs apakšā redzat saiti. Varat tāpat kā Google meklētājā ierakstīt atslēgas vārdus un paskatīties, vai ir klīniskie pētījumi par to vai nav. Ierakstot omega-3, mēs redzam, ka ir vairāk kā 38,000 pētījumu par omega-3 nozīmi. Es gribu pieskarties tikai vienam no viņiem. Mazs konspekts no Artemīdas Simopulus, kas ir vadošā omega-6, omega-3 pētniece. Un šis ir izvilkums no šī viņas klīniskā pētījuma. Tātad balans zem 3:1 sievietēm samazinās risku saslimt ar krūts vēzi. Balans zem 4:1 pēkšņas nāves risks no sirds un asinsvadu slimībām samazinās par 70%. Man liekas, nopietnāku, efektīvāku dzīvības apdrošināšanu, ņemot vērā nāves cēloni numur viens visā pasaulē, mēs iedomāties nevaram. Ja ir astmas simptomi, tātad balansam jābūt zem 5:1, pie reumatoīda artrīda ir jābūt zem 3:1, ja ir kaut kādas onkoloģijas, tur mēs ejam jau tuvu balansam 1:1. Tas ir par balansēju, jo mēs esam tas, ko mēs ēdam, un viena pile pārtikas sēļas satur 100 triljonu taukskābju. Mēs atceramies, ka cilvēku ķermenis apmēram 31 triljonu šūnu. Katra pile, ko mēs ieliekam savā ķermenī, atstāja uz mūsu ķermeni pēdas un sekas. Tā kā domājam, ko un kā mēs sevi barojam. Tātad balansēļa, kā jau es teicu, omega-3 un ļoti augsta kvalitatīva olīveļa. Mēs rezultātā dabonam EPS, DHS, taukskābes, ir polifenoli, tātad dabīgais, spēcīgais antioksidants, un ir vēl viens antioksidants, kvalēns, kas arī nāk no olīvām. Un ir arī D vitamīns. Šeit ir jāpiemīzīmē, ka D vitamīns, ja jūs dzersiet attiecīgi savam svaram, jūs saņemsiet ikdienas uzturošo devu. Ja jums ir D vitamīna iztrūkums, tad ar balansceļu jūs viņu nevarat atjaunot, bet uzturošo devu jūs varat saņemt. Tika konstatēta blakne, lietojot balansceļu. Izrādās, ka lietojot balansceļu, uzlabojas ādas kvalitāte. Tām tika veltīti speciāli pētījumi, un jā, tikai lietojot balansceļu, ādas elastības uzlabojums ir par 22%. Ja mēs lietojam balansceļu un vitamīnu kompleksu, tad šis ādas elastības uzlabojums ir par 36%. Kāpēc? Es domāju, ka fizioloģiski ļoti vienkārši uzlaboja šo šūnu membrānu elastību. Arī mūsu āda, viss mēs sastāvam no šūnām, ir ļoti pozitīva polifenola iedarbība uz mūsu ādu un ir ļoti pozitīva īpaši valēna iedarbība uz mūsu ādu. Lūk, tādi ir rezultāti, ja mēs lietojam balansēļu, ja mēs dzīvojam balansā. Otrs solis veselības protokolā ir sabalansēta un atjaunota zarnu trakta darbība. Ļoti svarīgi. 80% imunitātes ir zarnu traktā, 95% laimes hormons, serotonīns, arī atrodas zarnu traktā. Un tad mēs nonākam līdz diviem ļoti līdzīgiem svešvārdiem – probiotiķi un prebiotiķi. Sarežģīts. Sauksim vienkāršāk – mikrobioms un šķiedrvielas. Bet labi, ja mēs gribam būt gudri, tātad probiotiķi ir nepatogēnās baktērijas.
kurām piemīt nomācoša ietekme uz patogēniem organismiem mūsu zarnu traktā. Patogēnās baktērijas, tātad tās sliktās baktērijas, ir tās, kas var izraisīt infekcijas, mikrofloras traucējumus un dažādu slimību attīstību. Tas nozīmē, ka šie probiotiķi mūsu mikrobioms labvēlīgi ietekmē arī mūsu gremošanas traktu un mūsu organisma veselību kopumā. Un ja šeit ir jaunās māmiņas, tad viņām īpaši būtu jāzina, ka bērnam piedzimstot viņa gremošanas trakts ir praktiski sterils. Tur mikrobioma nav. Tāpēc, ja jums ir iespējas pašām barot, dariet to, jo tas tiek ielikts pamats jūsu bērnu tālākai, visai tālākai gremošanas trakta attīstībai. Vēl par mikrobiomu. Pozitīvā iedarbība, tātad uzlabojās imūnsistēmas darbība, samazinās laktozes nepanesība, aizsargā no resnās zarnas vēža, pazemina holesterīna līmeni, aizsargā no infekcijām, īpaši tas ir svarīgi pēc antibiotiku lietošanas, ar caurēju saistītām problēmām, samazina iekaisumus, uzlabo minerālu vielu uzsūkšanos, novērš bīstamo baktēriju savairošanos stresa apstākļos. 100 triljonu mikroorganismu, vairāk nekā mūsu ķermeņa šūnu, viņas ir dzīvas un viņas ir jāpabaro. Iespējams, kādam tas stāvoklis zarnu traktā ir tāds, ka tur nevisai dzīvas, un mums pa labi pa kreisi saka, kad mums taču ir rekur tādas kapsuliņas, tāds jogurtiņš ar piedevām, dzeriet un atjaunojot šo savu mikroflāru. Kā doktors Pauls Kleitons saka, kad šīs baktērijas, kuras mēs varam nopirkt gatavā veidā, viņas ir audzētas sterilā vidē, un tajā brīdī, kad mēs viņus apēdām, viņām ir ļoti grūti iedzīvoties šajā mūsu jaunajā agresīvajā vidē. Daļa no tām jau sākotnēji iet bojā, jau mūsu kuņģī, un daļa tiek vienkārši izvadīts no ķermeņa ārā. Bet ir jāsaprot, tā pamata bēda ir tā, ka mūsu esošais mikrobioms ir badā. Viņš ir novārdzināts, viņš nespēja pilnvērtīgi funkcionēt un pilnvērtīgi vairoties. Tā kā citu kultūru invāziju to problēmu principā atrisināt nevar. Un risinājums ir šķiedrvielas. Divi svešvārdi – prebiotiķi, baro probiotiķus. Tātad prebiotiķi ir pārtika mūsu zarnu mikroflorai. Šīs šķiedrvielas cilvēka organisms nesagremo, viņš viņus neizmanto kā enerģijas avotu. Tie neuzsūcas gremošanas traktā, taču mūsu zarnu traktā viņi tiek fermentēti un rezultātā šis mikrobioms ir paēdis. Viņā nav uzturvielu vērtības un mēs iedalām ūdenī šķīstošās un ūdenī nešķīstošās šķiedrvielas. Ūdenī šķīstošās tātad ir tās, kuras ir barības avots mūsu zarnu baktērijām, un savukārt ūdenī nešķīstošās ir tās, kuras tur šrubē attīra palīdz uzlabot mūsu vēdera darbību. Normālā dienas norma gan sievietēm, gan vīriešiem apmēram 20 līdz 40 gramu šķiedrvielu dienā. Atkal kā rāda pieredze ar gremošanas trakta problēmām un traucējumiem, tad diemžēl tos 20-40 gramus lielākā daļa no mums neapēd un mūsu mikrobioms ir badā. Rezultātā tas balans starp labajām un sliktajām baktērijām, viņš arī ir izmainīts. Lai atjaunotu šo balansu, kompānija Zinzino piedāvā īpašu 8 šķiedrvielu maisījumu. Tātad ir dažādas 8 šķiedrvielas saliktas, tās ir šķiedrvielas ar dažādu molekulāro garumu, kuras nonākot mūsu zarnu traktā, tiek fermentētas, ja tas metabolisms notiek visā zarnu trakta garumā, jo visā zarnu trakta garumā dzīvo ļoti daudz dažādas baktērijas, kurām ir katrai vajadzīga sava pārtika. Šķiedrvielu maisījumu Zinobiotika nodrošina to, ka mēs varam pabarot visā zarnu trakta garumā, visu mūsu mikrobiomu, rezultātā mēs viņu atjaunojam. Mums nevajag invazēt jauns, mēs atjaunojam savu dzimto, to, kas jau tur ir. Rezultātā tas, ko mēs drīkstam oficiāli teikt, gremošanas sistēmas veselība, līdzsvarots holesterīns,
palīdz samazināt cukura līmeņu straujas izmaiņas pēc maltītēm, veselīgu un regulāru zarnu trakta darbību, sabalansēts mikrobioms un resnās zarnu satīrīšanu. Es domāju, ka visiem šeit klātesošajiem, kas jau ir zino partneri, jūs varat vaicāt pēc stāstiem, katram būs savs stāsts, jo šis produkts ir tiešām, viņš neatstāja bez ievērības cienīgas iedarbības nevienu jau pēc pirmās reizes. Trešais solis, mēs esam sabalansējuši savas šūnas, mēs esam sakārtojuši savu zarnu traktu, mēs varam pilnvērtīgi pabarot visu savu organismu. Jo, kā mēs atceramies, tas pilnvērtīgais un sabalansētais uzturs mums ir vajadzīgs katru dienu visā mūsu organismu funkcijā. Bet tā pārtika kļūst tukšāka un tukšāka. Viens no risinājumiem ir vitamīnu un minerālu vielu komplekss. XTEN Plus. Tātad šeit ir visi pamatā ikdienai nepieciešamie vitamīni, šeit ir pamatā nepieciešamie minerāli, ir atsevišķi bloks ar antioksidantiem, ar tokoferoliem, ir atsevišķi bloks ar dažādiem ekstraktiem, augu izvilkumiem, ir ļoti liels polifenolu antioksidantu bloks, vēl plus mums ir beta-glikāni, par kuriem mēs parunāsim atsevišķi. Unikalitāte ir tā, ka šeit ir salikts vairāk kā 40 dažādas lietas tādās kombinācijās, kad viena otru papildina, neviena otru nebremzē. Un jo tā ir ļoti liela zinātne salikt dažādus vitamīnus un minerālu vielus, lai organisms tiešām to visu pilnvērtīgi varētu uzņemt. Man patīk šī vizualizācija, kas ir šajās četrās Xtend kapsuliņās. Ja mēs vēlētos katru šo vielu pirkt atsevišķā kastītē, nu tā piramīda ir diezgan liela. Bet, ja mēs skatāmies uz to mūsdienu esošo pārtiku, cik daudz pārtikas būtu jāpēd, lai es tiešām saņemtu visas dotā brīdī manam organismam nepieciešamās vielas un pārsteidzoši tie ir 9 kg. Es domāju, ka neviens no mums uz to nav spējīgs, neviens no mums 9 kg neapēd, un ja jūs nelietojat kaut ko papildus, tas nozīmē, ka jūsu organismam katru dienu konstanti pietrūkst. Četras XTEN kapsuliņas šo lietu ir spējīgas atrisināt. Oficiāli sajūtiet vairāk enerģijas, uzlabojot kaulu locītāju funkcionalitāti, veicina normālu imūnsistēmu darbību. Nākamais solis ir, mēs varam palīdzēt nostiprināt arī sava organisma imunitāti. Un šeit palīgā nāk beta-glikāni 1,3,1,6, kas ir dabīgais mūsu imunitātes stimulators. Agrāk mēs arī šīs vielas saņēmām ar pārtiku, diemžēl, arī šīs vielas no mūsu pārtikas ir aizgājušas projām un tāpēc Zinzino piedāvā speciālu produktu Protect. Šis pamatā nav kā ikdienas lietošanas produkts, lai gan cilvēki viņu lieto arī ikdienā, bet katram mājas aptieciņā šādai kastītē vajadzētu būt. Un tikko mēs jūtam, ka nav kaut kādas augstēšanās, kaut kādas sajūtas, kuras var vainagoties ar kaut kādu slimību, ja? Apēdam kapsuliņu 1, 2, 3, 4, un jūs redzēsiet un būsiet pārsteigti, kad viss beigsies, pat vēl nesācies. Vēl mēs piedāvājam safrānu ekstraktu, labam miegam, noņem stresu, palielināt koncentrēšanās spēju. Arī par to ir atsevišķs stāsts. Vaicājiet cilvēkiem, kuri jūs šeit aicināja. Vitamīns D, vegānas izcelsmes vitamīns D ar plašu magnīs spektru, jo, kā mēs zinām, lai vitamīns D pilnvērtīgi uzsūktos, ir nepieciešams magnīs. Un tāds pats sausā asins paraugā D vitamīna tests. Vēl mūsu arsenālā ir arī ilgtermiņa cukurlīmeņa asinīs nomērīšanas iespēja. Arī mēs redzam to ilgtermiņa stāvokli. Es eju diabētu virzienā vai nē? Nu lūk, īsumā, tas ir Zinzino veselības protokols. Pirmais solis ir balans, otrais solis ir sakārtojam zarnu traktu, trešajā solī pieliekam visas nepieciešamās ikdienas lietošanai, minerālu vielas, vitamīnas un tā tālāk. Ja mēs gribam spā savām smadzenēm, pieliekam arī safrānu.
Jā, mums ir arī āda sērija, atsevišķs produkts, kas ir principā atsevišķas lekcijas vērts. Bet ticiet man, es kā vīrietis lietoju tikai vienu kosmētiku, un tas ir Zinzino sejas serums. Lietoju jau, man liekas, jau 8. gadu laikam, kopš viņš parādījās. Tiešām mitri nogludinātu, ādas elastība, ādas tonis, viss ir kārtībā. Nu, lūk, tas ir īsumā par Zinzino veselības koncepciju. Bet es zinu, ka pieredze rāda, ka mums nepārtraukti ir jautājumi, uz kuriem dažiem es mēģināšu atbildēt jau pats, pirms jūs viņus uzdodat. Lekcijās ļoti bieži izskan, vai es drīkstu lietot balansēju un ko par to teiks mans ārsts. Ļoti labs jautājums, jo ja jūs teiksiet ārstam, es lietošu Zinzino balansēju, visticamākais ārsts nezin, kas ir Zinzino balansēju. Pirmkārt. Otrkārt, ja viņš zina, ka tā ir omega-3, visi ārsti zina, ka omega-3 līdz šim tirgū pieejamā ir stabilizēta ar E-vitamīnu. Tas nozīmē, ka viņu nedrīkst lietot ilglaicīgi. Viņu drīkst lietot kursu veidā. Savādāk jūs varat savā organismā šo E-vitamīnu pārdozēt. Ko par to teiks mans ārsts? Vaicājiet ārstam, vai es drīkstu lietot šādu diētu? Vai es drīkstu lietot vidusjūras diētu? Ēst garšīgu salātu ar olīveļu, ēst katru dienu vai katru otro dienu zivi. Ja ārsts saka, jā, protams, to jūs drīkstat. Šī ir Zinzino balansēļa. Tā ir šķidrā zivs ar olīveļu. Mēs vienkārši atgriežam, uzturām mūsu pārtikā iztrūkstošās vielas un nodrošinām mūsu organismam visu nepieciešamo pilnvērtīgai darbībai. Es zinu, ka lai cik detalizētu stāstītu, pēc lekcijas ir publiskām lekcijām ir jautājumi, bet ar ko tā jūsu eļļa atšķirās no tā, ko mēs varam nopirkt aptiekā? Tāpēc vēlreiz, balanseļā ir polifenoli, kas kā antioksidants nodrošina šo 35 stundu efektīvu omega-3 dzīvi mūsu organismā un tiešām nodrošina, ka šī omega-3 dos jums kaut kādus rezultātus. Un to nav iespējams pārdozēt. Jūs varat izdzert visu šo balansēļas pudelīti vienā reizē, droši vien, kad šķidrvētra dabūsiet, bet neko vairāk. Nekas cits nevar būt. Vēl pēdējā mēneša laikā ir jau vairākas reizes izskanējis, kā tādas analīzes var veikt no divām asinsspilēm. Nu, ko tur vispār var pārbaudīt? Un te ir jāpiemina, jā, sausā asinsparauga tests, viņš priekš mums Latvijā liekas jaunums, bet principā tas nav nekāds jaunums. Šī testēšanas metode ir atklāta pagājušā gadsimta 60. gadu beigās. Un viņa aktīvi tiek lietota arī šobrīd, ne tikai Zinzino, bet ļoti daudz laboratorijas, daudz izmeklējumu tiek veikti ar šādu analīžu palīdzību. Bet divas pilas, nu kā tad, kā to var izdarīt? Un atbilde ir ļoti interesanta. Viens asins piliens satur 10-20. Pakāpē molekulas. 10-20. Pakāpē tas ir 20 nulis. Tas ir daudz. Kalkulatorā tādu ciferi ierakstīt nevar. Un es domāju, ka cilvēka prāts to aptvert visticamākais, ja jūs domājat, ka varat. Es jums pierādīšu, ka nē. Smilšu graudiņu skaits uz visas pasaules ir 10-18. Pakāpē. 20 mazāk, tātad 100 reizes mazāk smilšu graudiņu skaits. Ņemot vērā Rīgas jūrmalu, Saharas tuksnesis, visu zemeslodi. Zvaigžņu skaits visā visumā, universā, 10-22. Pakāpē. Un tātad šis ir 100 reizes vairāk nekā vienā asins pilienā molekulu. Un ņemot palīgā šo mūsdienu 21. gada tehnoloģiju, gāzu hromatogrāfiju, tiešām ir iespējams veikt šādas analīzes. Kā jūs saprotat, materiāla ir bezgalīgi daudz, abnormāli daudz. Ir iespējams veikt šādas analīzes, un tiešām viņas ir precīzas un uzticamas. 10-20. Pakāpē molekulas.
To dara Vitas Analytical Service, un to dara mūsu zināmā balanses tests. Pārējie soļi ceļā uz veselību, ko rekomendē Pols Kleitons. Tātad skatāmies, kāda ir mūsu ēdienu karte. Lietojam mazāk termiski apstrādātu, vairāk svaigu, vairāk saltētu. Fiziskās aktivitātes katru dienu 30 minūtes svīst no fiziskām aktivitātēm. Svaigais gaiss vairāk nekā īsie pārskrējie no dzīvokļa līdz mašīnai, no mašīnas līdz birojam. Liekais svars. Parūpējamies par mutes higiēnu, jo tie ir tie vārti, caur kuru mēs visu liekam savā ķermenī iekšā. Stress, cik ir iespējams stresa menedžments, parūpējamies par to. Un ļoti būtiska lieta ir cukurs. Skatāmies, kā un cik izvairāmies no cukura, jo cukurs ir paslēpts pilnīgi visur. Diemžēl mēs bez viņa iztikt nevaram, jo visi produkti, ko mēs ņemam, satur cukuru. Tas, ka jūs nelietojat cukuru pie tējas, nenozīmē, ka jūs viņu katru dienu neapēdat ar citiem produktiem. Kārums, sieriņi, mēs viņus kādreiz pirkām, nu baigi garšīgi, man baigi garšo. Mazais sieriņš, divas tīras teikarotas ar cukuru. Un tā tālāk. Vidējais cukura patēriņš Eiropā uz vienu cilvēku ir 35 kg gadā. Nolieciet uz savu virtuves galdu 35 cukura paciņas un sapratīsiet, cik jūs slēptā veidā apēdat cukuru katru gadu. Nu lūk, stunda zināšanu, kas es ļoti ceru, ka kādam dos arī veselību. Bet lai dotu šo veselību, ir nepieciešams kaut kādas darbības. Ja jūs neesat līdz šim bijis pazīstams ar šo zināmo piedāvājumu, tad noteikti cilvēks, kurš jūs aicinājis šodien, var jums izstāstīt, pastāstīt, padalīties ar savu personīgo pieredzi un pieņemiet lēmumu. Jo palīdziet sev un saviem tuvajiem cilvēkiem un visiem, kas jums nav vienaldzīgi. Jo mums ir tikai viena dzīve un tikai mēs par viņu varam parūpēties. Paldies! Es esmu pārtērējis laiku, bet, nu, katrā gadījumā, ja ir kāds ļoti akūts jautājums, varbūt, kad mēs drīkstam atbildēt, ko. Paldies visiem par stundu, ko pavadījām kopā, un lai visiem laba veselība. Tiekamies nākošnedēļ.